Nu ko, visā reklāmas pauze ir garām, esam atpakaļ. Mēs ar Aleksandru esam tātad mērcīti redzējāt, kā gatavoja. Vienīgais, ko neredzējām, mēs vienkārši viņu sablenderējām. Ļoti garšīgi viss ir. Nedaudz sāls. Nu jā, sāls, pipars, tas vienmēr beigās pēc garšas. Sīpola mums bija gatava, ļoti garšīgi arī, viss ir nost. Tālāk mums jātiek galā ar abām gaļām. Un tad jau mēs kārtosim visu kopā. Pamatprodukti. Nu, to, pa to laiku es jau atnācu patiesībā arī iemarinēt gaļu, bet nu, tas ir tikai tāpēc. Arī kaut kas slepens? Nu, slepens nav, es to izstāstīšu mierīgi. Tur ir, var redzēt pats, arī tā uzminēt, varbūt var pagaršot. Un pateiks, ir sineps, sineps sēklas ir, sāls pipari. Mm-hmm. Un vēl viena tāda dažu vēliņa. Vai kajēnas kaut kāds jā, pipars? Jā, tas neliels pipariņš, un patiesībā tas ir viss sāls pipari, vairs arī tur nekā mm-hmm. nav. Un sāksim cept, vienkārši šo te vistas filēju. Uz panniņas no šīm četrām izcepsim divas un uz karstas pannas olīveļļa tā lai čurkst. Var redzēt arī svarīgi mājās gatavojot vistas ir sagriezt tā, ka viņi ir visu vienādā biezumā, lai nebūtu tāds viens biezas gabals, kur ir liekšā jēls un otrs. Tā arī ir, protams, kafēnīcas būtība, ka tomēr ka visas tās porcijas ir visas vienā svarā. Un lai tā izcepšana un garša būtu vienmērīga, viss, tad, viss ir jāgatavo, kaut vai tie tu pārdod dienā 200 burgeris, bet viņiem visiem jāgaršo vienādi. Mm-hmm. Un tad otra lieta ir tāda lielo maltā gaļa. Mēs, tas ir neliels noslēpums patiesībā jebkuram cilvēkam, kas gatavos mājās, pērciet gaļu veselos gabalos, nepērciet maltu gaļu, jo vislabākais ir jūs sameļat mājās. Un arī tu zini, kādu gabalu izmantojat, jo tur jau arī tā es jums es iesaku visiem atkal izmantot tikai kaklu daļu. Kaklu lielo kaklu karbonādu, jo tur ir pietiekošais tas tauku daudzums, kas ir apmēram 20%. Un to arī var redzēt šajā gaļā, kad viņa ir pietiekoši sarkana, bet ir šie te baltie plankumi, kas apmēram arī aizņem 15 līdz 20% no gaļas. Daudzum tādi tie ir tie tauki. Tauki netiek pievienoti klāt papildus, viņi vienkārši šajā gabalā. Un nu nekāda cūgaļa, nekas, nekāda nav, tie ir tikai lielops. Jā. Nu lūk, un otrs tas ir tas malums. Cilvēki zin, un, ka pārsvarā nu, maļam uz kaut kādu tādu tiem aplīšiem, kas ir 4-5 mm, vislabākais ir rupja maluma, maltā gaļa, kas ir 8 mm. Tie ar ko atšķirās? Tātad, tas gala rezultāts, ja mēs izmantojam smalku samaltu vai rupju samaltu? Garša, garšas intensitāte. Vairāk sula saglabājas iekšā gaļā un nu, jutīs vairāk gaļas garša nekā maltās gaļas garša. Tieši tā. Tātad šos te gramus, cik man tur bija, kaut kādi 300 grami, vairāk 400 sadalam četrās vienādās bumbiņās. Tā arī jau karstu pannu? Otru pannu, jā. Labi. Un veidojam tātad no šiem te gaļas gabaliem plācenīšus. Tā, viena lieta, kas man ļoti interesē, kad internetā lasa par pareizo burgeru recepti, tad domas dalās. Es skatos arī gaļu nesālīgi. Neko nedīvi. Iekšā masā neliela sāla pipars, tikai no ārpuses. Jā. Var pastāstīt arī, kāpēc tā vai... Pirmām kārtām sāls ir tas, kas izdzen ārā sulu no produkta. Ja mēs pievienojam viņu par agru, visa garša no gaļas aizies prom, kas mums atkal nav labi. Mums vajag, lai garša pēc iespējas vairāk paliek iekšā un gaļa dot pēc iespējas vairāk, nu, lai tā garša paliek iekšā un viss, un lai nekas nenāk ārā, lai uz pannas vai uz grilu nekas nepaliek vairāk kā ir. Piparus pievienojam, protams, pēc tam tikai arī garšiņai, jo, kā es minēju, visas sastāvdaļas ir pietiekoši intensīvas ar garšu, lai mēs pašu produktu, kas ir tā atslēga, nesabojāt. Garša kaut kāds garšvielas iekšā, tieši tā. Neliels knips atkal uz, ja mēs cepjam uz pannas, uztaisot tās kotletītes, mēs iespiežam iekšā viducīti vairāk, izveidojam tādu kā rim. Tātad. Nu, lai ir iekšā tāds tā kā, tā kā iespiests, jā. Nebaidamies to, ka viņi varbūt nav tik formīgi, kā gribētos, bet nu, kā mums ar pannu? Ir karsta. Ir karsta. Atkal varam mums jāizmanta eļļa. Pārbaudīt. Ir, jā. Ir. Super. Tātad uzlēm virsū eļļiņu. Kāpēc mēs izmantojam eļļu, kaut vai arī gaļa ir eļļēni, teiksim, atkal lai nepielipt, lai tā gaļa nepielipt klāt, bet lai ir tas izveidotos. Protams, jūs Vienlīgs. Restorānā darat citādāk, jums ir grills. Mēs arī grilla restīts ieļojam ar eļļu. Aha. Tā paša iemesla dēļ, lai nelipt klāt. Tātad atkal gaļu es uzticēšu tev. Mēs okay.
pannē jābūt ir tik karstai, ka reku jau redzam, ka principā paika, ka viņi dūmo. Un tajā brīdī metam gaļu un neiztiekam viņu. Sals un pipari? Neko. Pēc cepšanas. Vienkārši uzliekam un viņi neiztiekam kādas divas minūtes. Tos divas gabaliņus noliksim maliņā arī. Nākamais ir maizīte. Maizīte mēs cepjam pēc mūsu receptūras tiek cepta vietējā maiznīcā. Bet, nu, jebkuram cilvēkam var ieteikt nopirkt Rimi tajā pašā veikalā vai kādā citā veikalā, ja tad burger maizītes. Viņas ir pietiekoši pufīgas, garšīgas. Tā, mums ir 4 maizītes. Man vajadzēs arī vēl vienu pannu, jo... Apdraudzēt maizi? Mēs apdraudzēsim maizi, uzliekot nedaudz sviestiņu virsū, un mēs vienkārši nedaudz aptecim. Mm-hmm. Tā panna būs, ja kas. Vista. Man šķiet, ka tūlī būs gatava. Vista atšķirībā no pārējiem. Vista ir vienīgais burgers, ko pie jums var dabūt, kas nav tātad caps vidēji, ja? Jā, viņam jābūt, protams. Bet, ja cilvēks atnāk un viņš ļoti, ļoti grib, viņam nepatīk tā rozā vidēji captā gaļa, var arī pasūtīt. Vēl ne. Jā? Pilnībā. Bez problēmām. Tātad maizīt mēs sasmērējām. Tā, klausies, mums ir vēl nežēlīgi daudz darba. Nežēlīgi daudz, laiks iet uz priekšu. Redzi, kas ir kas ir sanācis, tā kā tā maliņa apkārt ir apcepusies. Fantastiski, un iekšā šeit vēl arī suliņi uzkrāsies atkal labi. Mēs cepsim vidēji ceps burgerīšu, vai ne? Tā, vista. Iesim tagad atkal. Noņemšu nost. Ņemam nost. Viņa vēl ir karsta, viņa paspēs izturties līdz galam no tā karstuma, kas ir pašā iekšā. Labi, ja tu saki, mums ir nežēlīgi daudz darba, tad es tev droši varu palīdzēt kaut kādā veidā nodaudzēt maizītes vai kā? Notestē maizītes, jā. Būtu superīgi. Es sagatavoju tomātiņu. Tomātiņu sagriežam apmēram 8 mm šķēlītēs. Viņa 8 mm atkal, kaut kādas iegārši super precīzās. Man patīk, laikam cipari. Zini, es skolā ļoti labi man matemātika un fizika gāja. Respektīvi, un tad patīk, laikam, cipariņus saukt. Un atkal paņemam marinēto gurķīti. Ot jautājums, marinēt gurķīši jums restorānā paši marinēja? Tie ir Latvijas vietējie zemnieki marinētie gurķīši. Bet ziemas periodos mēs izmantojam tomēr masu produkciju. Sezona būtu garāka, būtu arī foršāk viss. Tā, gurķīši mums ir. Tālāk avokādo. Avokādo es šodien nopirku, nu viņš principā gatavs. Mm-hmm. Šim īksts. Tā, tu esi burger masters, uzmet varbūt acu gaļai, cik viņai vēl ilgi tur ir jāpacapjās. Kā tev viņu izstāst? Vēl viducītes tur ir tāds rozā. Mēs tās pašas lielas uguns turpinam viņu cept, jo uguni nevienā brīdī nedrīkst samazināt. Mm-hmm. Tā, avokādo ir ideāla kruts. Avokādā mēs izmantosim vistas burgerā. Tev pašam tā kā, nu, sanāk, 2012. Gadā radās street burgers. Pats ikdienā vispār tev patīk, burgers ir lieta, kas tev tā kā, ko tu pats mēdz ēst. Katru dienu gandrīz es tev atzīšos. Varbūt vizuāli neizskatās, bet nu, gandrīz katru dienu. Drīz katru dienu tiek patērēt uzturā, jo tā kvalitāte un tas viss ir tomēr tas pats svarīgākais. Ja tu pats to nebaudi, tad, man liekas, nevar izvien. Nu, tad normāls spriedumu par to pateikt. Jā, tu nevar arī būt pārliecināts par to, ko tu gatavo. Tātad uzmetam šim te lielopiņam virsū sieru. Var uzmest arī vairāk siera. Mēs diezgan plānu šķēles izmantojam. Jo vairāk siera būs, jo viņš būs treknāks un jo tāds kreptīgāks. Tā, avokādo mēs smūki arī sašķēlēsim. Un tikmēr, kamēr mēs te gatavojamies skatītāju atgādinu jums, tātad šodien man ciemos ir viesis, bet katru darbu dienu mēs esam ēterā un vēl joprojām gaidam no jums ieteikumus dažādus, ko jūs gribētu redzēt šajā redījumā. Jums ir kādi ieteikumi produktiem vai receptēm, ko jūs gribētu redzēt. Droši rakstiet mums uz pavāru šos at rīga.tv24.lv vai arī uz mūsu sociālajā tīklā Facebook norādi. Te aizrunājies. Super, paskatījies tā maize vienkārši. Vai arī rakstiet mums
uzrakstiet mums vēstuli uz Baumaņu ielu 32 Rīgā. Noteikti ņemsim jūsu ieteikumus vērā. Nu tā. Tā nu, pamazām jau drīz būs salikšanas laiks nāk jau. Mm-hmm. Tā, burgeris man sāk jau nedaudz uztraukties kā un šis tā. Es domāju, ka ņemam nost, lai tā gaitēt atpūšās. Lai viņi atpūšās. Ko nozīmē atpūsties gaļai? Atpūsties. Tas ir tāpat tās, kā mēs teju nedzeram, tikko uzliet karstu ūdeni, ka teju garšo labāk, tad, kad viņi tās pāris minūtītes pastāv, tad tāpat tās arī gaļai. Viņai ir jāatpūšās, viņai teju sulai atkal jāiet gaļiņā, un viņai, tad tā ir tā viņas atpūta. Nu redz, maizīte mums arī ir gatava. Tā. Klausies. Nu, klausos. Nu, super, man jau sāk viss patikt. Bet mums nemaz... Bekons, vēl bekons jāuzcep. Jāuzcep, jā. Tas būs arī garšīgāk bišķiņ. Tu teici, mums ir nežēlīgi daudz darba, bet mēs iekļaujamies. Mēs tiekam galā. Nu, pats glītākais, saprot, pats glītākais, jau pēc tam pats grūtākais to glītā salikt, tā lai tas izskatās arī. Tā, lai var bildē likt un tādā gadā. Jā. Nu, mēs apcepsim, kad ir 74 bekonus. Labi, to es izdarīšu. Kāda ir tava principā ikdiena saistībā ar streetburgeru? Tu esi tur, tu uz vietas kādreiz vai tev... Es principā gandrīz katru dienu esmu uz vietas. Arī virtuvē kādreiz? Virtuvē es katru dienu aizēju iekšā arī. Mans uzdevums ir būt visur, kontrolēt visu notiekošos procesus. Tā, lai būtu pašam kaut kā, zini, jātur roku uz pulsu. Tā, lai viss notika kārtīgi. Bet reāli strādājas virtuvē, kā tad, kad viss sākās tikai, tad tev bija tā, ka tu reāli taisīji burgeri, vai tā bija tikai tava ideja un pavāri? Tā bija ideja, man bija pavāri atbildīgie, kas to visu darīja, bet, nu, teiksim, kā restorāna vidē mēs saucam, ir dienas, kad ir zapara. Un tad es eju iekšā virtuvē un arī pats sep. Bet biežāk jau es vairāk pie tās apkalpojošās puses stāvu. Palīdzu stāstu cilvēkiem to ideoloģiju, iepazīstinu viņu ar to visu. Kā tad, ja es aizēju uz streetburgeri, paņemu burgeri, tad man pat īpašnieks pienāk klāt un pastāst kaut viņu ko? Viņu var pastāstīt, viņš var tev par to burgeri atnest, viņš to viņu var pārdot. Personīgā pieeja ļoti interesanti. Tas ir pats svarīgākais tajā visā. Tā, kamēr viss ir karsts, mēs sāksim likt kopā. To es uzticu tev, es nezinu, kā ir jāliek kopā. Mēs sāksim ar lielo burgerīti. Secība šajā gadījumā viņa pat nav nemaz tik ļoti svarīga. Kā vienīgais tas, ko mēs gribam īsti izjust. Ir tātad apakšējā maizīte. Uz apakšējās maizītes mums obligāti ir nepieciešama mērce. Un tam mēs speciāli gatavojām šo te barbecue mērci. Viņi ir diezgan nepatīk vārds šķidrs. Nav biezi. Kāpēc tev nepatīk vārds šķidrs? Šķidrs, nu, liekas, tas tāds jocīgs vārds, bet mēs apmēram te liekam. Tad nākamais mēs liekam virsū uz lielopu gaļu. Lielopu gaļa ir vidēji cepta, to var redzēt, jo viņa atsulojas. Viņai nāk ārā sula jeb šasim. Te ir neliels stāsts par šo burgeru. Ja jūs gribat pagatavot svaigāku burgeru, respektīvi piedot ņem svaigumu, jo šis būs totāli tāds treknes pamatīgs burgeri, tad, ja gribat piedot ņem svaigumu, iekšā var ielikt salātu lapu, tomātu, kur marinē to pašo gurķi, un visu to padarīt daudz svaigāku. Šajā gadījumā mēs nepievienosim nekādas salātas. Es gribu viņu tādu pamatīgu. To, ko cilvēks saprot, pamatīgi. Dzirdot vārdu burgeris īstenībā. Jā. Bet, ja tu saki, ka tu gandrīz katru dienu uzturā lieto, gan jau to arī cerēsi? Ko tu izdarīji? Ko tu tagad izdarīji? Pastāstu. Es ieteikšu cilvēkiem nedarīt to, ko izdarīja boss. Uzticies man, bet... Jo bekons satur sevī ļoti daudz taukvielu, un burgeris arī satur daudz taukvielu. Mēs šīs taukvielas gribu redzēt burgerā iekšā, jo tieši taukviela dod garšu. Redz, nevar katram uzticēt vienkārši. Tu zini īsto recepti, es atvainojos. Viss taču kārtībā. Un tālāk iet marinētais gurķīts. Mēs padarīsim to pasākumu kraukšķīgāk. Gan jau, ja tev ir kaut kādas arī, piemēram, nu, ka tu gribi uztaisīt burgeri, bet tādā veselīgākā pēc iespējas veidā, gan jau arī ir kaut kādas lietas. Jā. Vai tu atzīsti, ka burgeris ir tikai
Nē, nē, nē. Tas ir riktīgi. Es gatavoju arī burgerus, kas ir no, teiksim, no graudu maizes. Mēs pašiem strītburgerā ir arī ciebati. Uh-huh. Ir arī bezglutēna maize pieejama, teiksim, tiem cilvēciņiem, kam ir jebkāda veida tā, tā glutēna nepanesamība. Un tā, un es atzīstu dažādus veidus. Tālākais, ko mēs daram, mēs liekam virsū šos te karamelizētos sīpolus. Tātad pa garšām barbekju mērce, asa, pikanta, saldskāba, gaļa, neitrāli, sāls, piperi, siers, gurķis, marinēts, skāps nedaudz, bekons un tad atkal šie te karamelizētie sīpoli, kas atkal būs saldeni. Mm-hmm. Tad tas viss kopumā. Karamelizētie sīpoli, jā, tas man ir. Kā tā, es jūtu, ka tev vienkārši. Tā vienkārši man patīk. Tas ir gardi. Vispār skatītāji, šādi te karamelizēti sīpoli, ja jūs viņus uztaisat mājās, viņi tik unikāli forši piedeva pie dažādām gaļām. Un, nu, pie burgeri, nu, ideāli vienkārši, bet arī citur noteikti noder. Un patiesībā tas arī viss, šis te burgers ir diezgan, teiksim, pietiekoši treknes. Es nepievienošu vairs nekādas pilnībā mērķis. Uh-huh. Bet tev tā sinepi burciņa ir paņēmusies līdz priekš kā? Sinepis mēs pievienojām nedaudz barbekju mērcē. Nu, lūk, un šo te burgeru mēs nobeigsim ar šiem diviem glītajiem karodziņiem. Ko dod karodziņi? Karodziņi tur viņi satur. Viņi tur kopā šo visu pasākumu. Un uztaisam tādu otru burgerīti arī. Atkal divas maizītes. Tā, divas maizītes. Šeit es izmantošu kaut ko ļoti vienkārši. Tīrāko majonēzi. Pilnīgāk, es domāju, tie, kas cilvēki, kas grib veselīgāk ēst, viņi izmantos viss liesāko. Uh-huh. Tas arī ir iespējams. Tā. Tālākais mūsu process ir šī te vistiņa. Es jau vistiņēju, kamēr mēs runājām, es uzliku zilo sieru virsū. Lai nedaudz pakūst, ja? Jā, lai viņš nedaudz pakūst. Un šajā gadījumā es gribu saslaisēt. Vai, protams, neslaisēt. Un likt vienkārši vistas filēņu. Bet mēs uztaisīsim tādu kārtojumu. Kārtojumu? Kārtojums būs sistīsies? Tātad šādi. Tad šādi. Tad tas burgeris beigās nebūs tik liels augstumā, būs katrs kumos tā sakārtots horizontāli. Jā. Tāpēc varbūt tās tu pieminēji to, ka viņš varbūt nedaudz būs sievišķīgāks. Tu to pieminēji, es neteicu. Man viss burgeris atgaršo. Tātad lūk šīta lietiņa. Klausies, es pilnībā visu sajauc. Mums vajadzēja vēl uzlikt spināts apakšā zem vistiņas. Un spināti jāliek zem vistiņas viena iemesla dēļ, jo vistiņa ir karsta, un viņi spinātiem iedos to garšiņu nedaudz, lai spināts atdzīvojas. Spinātam vajag nedaudz tādu, nedaudz, ja viņš ir pavisam svaigs, tad īsti daram tā. Es domāju, jā, tev palīdzību. O, liekam spinātus apakšā. Es dažreiz aizmirstās arī tā secība, bet tas taču nekas. Beigās tā pati secība ir, tas viss nonāk mūsu mūkajām un garšo fantastiski. Jā. Tātad, šeit tas. Es tev teikšu godīgi, es piemēram, nu, es šajā raidījumā neteikšu, ka es esmu tīri veselīgās ēšanas tā kā fans, bet nu, es mēģinu dažreiz piedomāt, bet es, man liekas, nekad neesmu raidījuma laikā bijis tik izsaucis, skatoties uz to, ko mēs gatavojam kā šobrīd. Jo labs burgers, nu, es atzīšos lietas, ko es arī ēst gan arī katru dienu. Un tad tā augšiņa, ja mēs redzam arī šeit, tā vistiņa nedaudz sausāk par lielopu. Mm-hmm. Un tad mēs šeit varam izvēlēties, ja mēs gribam, lai tas viss ir nedaudz arī treknāks varbūt tās, tad mēs vēlreiz pievienojam to pašu majonēzi augšā. Ja mēs vēlamies to visu ēst netik treknu un varbūt sausāku, tad mēs nepievienojam. Bet mana izpratne par burgeriem ir tāda, ka tev jāpēd burgerus gandrīz vai neuzdzerot. Jābūt tajai sajūtai, ka tu viņu vari apēst. Protams, pilnībā jābūt neuzdzerot. Sulīgam. Nu, klausies, būs gandrīz jau gatavs vai? Es viņu iedosim, man to šķīvīt. Jā, būs šķīvītis. Tā, nu lūk, un šādi izskatīsies mūsu šis burgerīts. Tas būs tāds ar dakšiņu un nazīti ēdamais vai kā? Man liekas, ka viņš pat mazāks par to, tā ka tu mierīgi varēsi mutītēt dabūt savā. Ot, interesants jautājums. Jums restorānā ir tāda burgeri, kurš ir, nu, šitāds te. Pamāc man, kā man šo burgeri tagad nogaršot. Tā pareizi, lai man... Šis burgerīts jāpaņem tā, kad jāpaņem to plaukstu starp tiem karodziņiem un jāsaspiež viņš. Okay. Un tā ir tā māksla,
burgerēšanai, jo tā tu redzi, ka viņš ir diezgan augsts, bet saspiežot viņam visu sulu, izspiežās ārā maizītē vairāk, un viņš ir mazāks, paskaties. Ko, Klaus, drīkstu? Es domāju, lūdzu, labu apetīti. Piedodiet, skatītāji. Piedodiet, ka jums nav tāda iespēja. Vai redzēt gaļa? Iekšā ir vēl nedaudz rozā, tas, ko mēs meklējām, viss ir tiešām, kā tu teici, sulīgs. Visas tās garšas, šeit saldskāps, tiešām, nu, es esmu šobrīd ļoti priecīgs. Nu, redz, tātad ir pierādījies tas, ka katrs no jums var pagatavot to mājās, jo mēs esam izdarījuši to šeit nepilnu 40 minūšu laikā. Noteikti. Un, es nezinu. Man vairs nav ko teikt, nedaudz pacietīšos, varbūt pēc redījuma pabeigšu burgeri. Jo, nu ko, Aleksandra, liels paldies tev, ka tu man šodien esi atnācis un parādījis man un skatītājiem, kā pagatavot. Viena lieta, ko es vēlos no tevis, mums katrs redījuma dalībnieks atstāja tā kā īstenmā interesanti, tu atnāci, tu uztaisi mums ēst un beigās mēs pasniedzam dāvanu, kas paliek kur mums, kur mēs paturam sev, bet nu mēs tā kā vēlos tev atstāt savu vārdu, uzvārdu, parakstu, lai mēs zinām, ka pie mums bija Aleksandrs Vēbērs, streetburger dibinātājs. Nu ko, pašam pats neesi izsaltis vispār? Patiesībā es to visu skatos, man patīk, un man lielākais prieks būs, ja tu iedos kādam pagaršot vēl kaut ko no tā visu, kas ir. Un, Mums kāds cilvēks nevar atnākt vēl kaut ko nogaršot. Nu ko, kas mums tātad īsumā mums ir jāpaskaidro cilvēkiem, kas varbūt neredzēja raidījumu sākumu, kas ir šajā burgerī iekšā, ko mēs darījām? Tātad mums ir lielopa gaļa, samalta, tad svarīgākos punktus, kā pagatavot? Tā ir svarīga rupja maluma. Lielopa maltā gaļa, cepjam uz pannas, kas ir 100% ļoti, ļoti karsti dumojoši. Visu vairāk un mazāk to treknumu, kas paliek uz pannas. Mēs to pašu bekonu patiesībā varējām pannā cept, kur mēs to gaļiņu cepām. Visu var gatavot vienā pannā, maizīt vai apcept par sviestiņu, atkal iedot viņai to sulīgumu. Un visu jāsaliek kopā pēc iespējas tā, kas garšo. Katram, kas garšo, tas arī jāliek iekšā. Tieši tā, kas garšo, man arī liekas burgeris, tāda lieta ir laba gaļa. Tās lietas, ko likt virsū, nu, pats viņš piekritīs, ka var tur kombinēt, likt tur jebkādas dārzeņas. Var likt, likt makaronus iekšā burgerā, var likt pilnībā gandrīz vai viss. Un vista, manā šajā gadījumā izmantojam tīru vistas filēju, mēs nemaļam gaļu, jo vistas filēja jābūt veselai. Jā. Avokādo, zilais sirds, tomātes, maize. Nu ko? Liels paldies tev, Aleksandri, tātad mums ir divi garšīgi burgeri pagatavot, atgādina, ka recepts jūs skatītāji varat atrast Facebook lapā Rīga TV 24, kā arī jūs neredzējāt šo redījumu, tad arī visu iepriekšējo redījumu video varat atrast mūsu YouTube kanālā Rīga TV 24 vai arī turpat Facebookā. Un šodien viss, tur tiekamies turpmāk katru darba dienu, un paldies Aleksandram. Paldies tev. Tā visiem. Super.